Čau visiem! Esam atpakaļ. Šī ir pirmā epizode manā raidījumu ciklā, kas saucās Četri kaķi maisā. Par ko šis viss būs? Īsi pastāstīšu, tātad ir iespēja, ir iespēja iegādāties ļoti lētus Steama spēļu kodus. Un tu nezini, kādu spēli tu nopērci. Un es esmu nopirkusi diezgan daudz šādas spēles, kā var redzēt, te ir vesels bars ar visādām jocīgām nedzirdētām spēlēm. Un tātad man raidījuma mērķis ir izspēlēt, dot katrai spēlē tā kā aptuveni 10 minūtes gameplay, tā kā pamēģināt viņas ietestēt un tā kā dot savu spriedumu, vai viņa vispār ir spēlējama vai ne. Un kaut kā tā. Sāksim! Pirmā spēle būs Autumn Dream. Tātad es viņu esmu spēlējis 6 minūtes, kas neskaitās, jo es viņu neesmu spēlējis. Man viņa ir vienkārši bijusi atvērta, lai paskatītos, kā tur viss kaut, vai vispār viņa iet, un lai saliktu visu priekš OBS. Tātad kaut kādi ir bijuši uzlabojumi. Tātad izsās, ka jauna spēlīt viņa iznākus laikam 16. Gadā. Ok. Vai tas ir update? Nē, tas ir update. Es nezinu, kad viņi ir iznākusi, kur tas interesē. Tātad, people will forget what the soul. Ko? He will know the fear and he will try with all his power to escape from his own nightmare. Izklausās diezgan daudz sološi, skatīsimies. Tātad mēs redzam, ka šeit nav, piemēram, iespējas uztaisīt normālāku kaut kādu kvalitāti vai kaut ko tādu. Es spiežas kontrols uz viņa ir jātur. Wow, ok. Control crouch, kā vienmēr. Peak, action, FPS. Kāpēc show FPS? Kur tas interesē? Un kāpēc visi pa pusē krievis? Nu labi, whatever. Sāksim jaunu spēli. Izskatās smuki, it kā mūzika pagaidām nav slikta. Viss ir reāli, gan anglis, gan krievis, kas liekas tā nedaudz interesanti. Hunting house, ok. Sorry. Ok. Make it? Mīlus. Skriem. Tātad, izskatās īstenībā diezgan creepy. Grafika, nu jā. This place looks wonderfully. Tas ir ļoti acīm redzam, kad viņi ir taisījuši kaut kā, nu, neangliski runājoši. Ok, es arī neesmu angliski runājoši, bet man liekas, ka es varu runāt labāk nekā tie, kas ir šo spēli taisījuši. Tātad, bija rakstīts, ka tab rāda FPS, man neko nerāda. Labi. Man nepatīk, te ir zirnekļa tīkls, bet es viņam varu iziet cauri un nekas nenotiek. Grafika reāli man nav kāju. Ok, man nav kāju un zāle izskatās vienkārši fantastiska. Ak, Dievs, ok. Ej, bet vismaz ir kaut kāds reflections, reku gaisma mainās uz stikla, kas ir diezgan nice. Ok. Tā ir domāt lapiņa? Jā. Welcome, your task is to follow and care for the house during the week. After the limitation, the house will go to your disposal, the main condition. Do not go down to the basement and do not go outside of the court at night. Have a nice holiday. Ok, izsās, ka šis ir kaut kāds neliels horror games. Man tas nepatīk. Pagaid, ko es nedrīkstēju? Es nedrīkstēju iet ārā tā kā pa tumsu. I need a key. Ok, ejam meklēt atslēgu. Īsnībā, man negribas īsti to atzīt, bet pagaidām izskatās diezgan normāla spēlīte. Jesus. Man nepatīk tas fakts, ka man ir sajūta, ka tas ir horror games. I'm hungry. A, ko es varu darīt? Es cenšos. Lūdzu, nenomirst. Pots. Kas ir? Toy katalogs, neko ar viņu nevar izdarīt. Kāpēc
kāpēc reāli attajās tavu toju katalogu? Kāds mucas, es reāli klikšķinoties, neko nevar īsti izdarīt pagaidām. Basement? I need a key. A kur lai es viņu dabūju? Es nevaru izsist kaut kādu logu. O, kaut kāda atslēga ir. Es ceru, ka tas nav basements, jo uz basement es taču nedrīkst iet. Ok, ceram, ka tā ir mājas atslēga. Es nevaru kaut kā skriet. Aha, ok. Skrienam. Ok, dievs, kā tās durvis atšāvās. Ok. Matches. Ah, oh, ok. Gaismiņ. Es svecītes nevar iedzināt. Nevar, gribēju romantiku nespīd. Ok. Viņš teica, ka viņš ir izsalts. Un tā droši vien ir pagraba atslēga. You got this hunting house. Ok. Inheritance is not so simple. Simple, nevis simply. Tā angļu valoda ir iespaidīga. Ok. I know that I will dead soon. Kas tā ir par angļu valodu? Cilvēki dieva dēļ, nu mācieties angļu valodu. Tīpaši jūs teist kaut kādas spēles. Nu nevar tā rakstīt. Man piemēram acis deg kaut ko tādu redzēt. Tātad, nu, cik es saprotu no viņa drausmīgās angļu valodas, šeit ir noticis kaut kāds negadījums un nevar atklāt visas detaļas. Un viņš var pateikt tikai vienu lietu, nekad neielējā uz bagrabu. Tik līdz iespējams pārdod māju. Mana mīļošā tante man ir atstājusi šito mednieku namiņu. Kas notiek? Paga? Es tikko gandrīz uzkāpu uz kaut kādu krēslu. Tas izskatījās ļoti dīvaini. Pulkstens, ok. I'm very tired and hungry. Es cenšos atrast kaut ko ēdamu. Ew. Apklust. Lūdzu, apklust. Reāli, man ir viena alga. Man ir pilnīgi pie kājas reāli, kāda ir kvalitāte spēlē, ja tur notiek kaut kas baiss. I'm fucking out of here. Es netaisos reāls. Ak, Dievs. Protams, reāli esmu nogurusi un izsalkusi un loģiski, man vajag iet uz fucking pagrabu, kur man visu laiku saka, nē, uz pagrabu. Man piedāvā ēd. Nē, mans čarakters ir izsalcis, bet... Labi, tūlīt sāksies Ella gan jau. Pietupsimies labāk. Ok, te ir food. Banāns. Cigāri, ok. Tēja. Daudz visāda ēdiena, bet es neko nevaru apēst, tikai pušsapūžu banānu. Nē, es negribu iet tur lejā. Ew, cik ilgi mēs jau šito spēlēm? Kāds abonē? Cik ilgi mēs jau spēlēm šito spēlīt, paga? Es paskatīšos, jo es reāli es negribu. Es šausmīgi negribu vienkārši, fuck, vēl nav 10 minūtes, tātad man ir jāiet lejā. Jūs tūlīt redzēsiet un varēsiet priecāties par to, kā Signe raustās no vienkārši super low quality spēles. Door locked, viss kārtībā, mums nav tur jāiet, viss labi, viss tinamies projām. Bet tas nozīmē, ka man vajag dabūt vēl atslēgas. Kāds atvilknes nedarbojās. Es neko nevaru reāli izdarīt. Kas man te ir jādara? Jūs droši vien jau būsiet kaut ko pamanījuši, ko es palaidu garām. Bļausiet uz mani, ka es neredzu, ka saklis staigāja apkārt. Kur ir?
Tā arī kā nav. Man bija teikts, neiet ārā tumsas laikā. Vēl nav palicis tumšs, bet... Ak, Dievs, atkal. Tās durvis, kā viņas atšaujas vaļā un šaus. I need to sleep. Ok, mēs meklēsim tūlīt guļamistabu kaut kādu. Es pa šajien laikam ienācu. Jā, es jau sāku žāvāties. I need to check what's up. The house looks terrible, especially at night. Loģiski! Tev teica, nevazājies apkārt pa tumsu. Ej, guli tālāk. Kurš tev reāli kaut kādā pamestā hunting house'ā nāks zvanīs pie durvīm? Ej, gulēt! Ej, gulēt! Ļoti ilgs loading screens, kas liekas jocīgi, jo šitādu spēli tas dators pavalk kā sūdu. Tikai ne creepy, smaidīga šitā muciņa, tikai ar to. Sorry, bet es nekur neiešu, es gribu iet atpakaļ gulēt. Laid gulēt. Kāds piemīzes gultu. Es nevēršu vaļā durvis aizmirst. Es dzirdu reāli, ka zvana, lai zvana man vienalga. Man ir jāiet ārā. Nē, fuck that. Taisciet durvis. Taisciet durvis. Ok, tad cik ilgi mēs jau šo spēlējam. Tūlīt paskatīsimies. Ziniet, ko cilvēks, šīs spēles 10 minūtes ir garām. Es izgāju cauri durvīm. Fuck you, motherfuckers, es esmu atpakaļ mājās. Viss. Ok, 10 minūtes pagāja. Grafika, protams, ir... diezgan drausmīga. Viss, nezinu, kaut kāda tur fizikas vispār šajā spēlē izskatās, ka nav. Bet, tā kā kopā, īstenībā, man paķēra nedaudz interesi, es gribētu viņu paspēlēt vēl. Es nezinu. Saku, jā, low quality games, ko tu var gribēt nopērkot reāli Steamkeepa, es nezinu, kapeikam, bet... tīri tā, ja, piemēram, nav ko darīt, ja tev ir sūdīgs komps un tev gribas vienkārši kaut ko jaunu pamēģināt, why not? Šis nav sliktākais no variantiem. Es īstenībā šito spēli pat varbūt nedaudz rekomendēju. Nedaudz, ļoti nedaudz. Jo, man pašai viņi ir, protams, bail spēlēt, jo esmu šausmīgs pusīs, man ir drausmīgi bail no visādiem horror gameiem, bet tīri tā, es gribētu viņu paspēlēt vēlreiz. Es varētu, man liekas, saņemties varbūt. Tā kā, ja jūs tie interesētu redzēt šo spēlīti, kuru sauc... kuru sauc Autumn Dream, vēl kādā video vai streamā, noteikti dodiet ziņu, un to varētu arī izdarīt. Nākamā spēle saucas Cuties. Es pieņemu, ka šī noteikti nebūs nekāda ar hororiem saistīta. Pēdējais kaut kāds community announcements. Kaut kas, sorry, kaut kāds bug fix. Ok, tātad šī spēlē ir bugi. Labs sākums. Labi, mēģināsim, skatīsimies... kas būs ar šo. Grafika ir ļoti skaista. Indie developer, ok. Šai spēlē arī nav iespējams izmainīt grafikas vai kaut ko tam līdzīgu. Mūzika man šķiet ir par skaļu. Nezinu, skatīsimies. I need more food, ok. Es nevaru paiet uz atpakaļ, es varu paiet tikai uz priekšu, ok. A, nē, varu gan. Pag man ir vienkārši jāsteigā un jāvāc priekš cūku sēdēns. Cūku aizmīk, un mēs viņu savācām. Is that it? I need more food, I know, I know. Redz, kā tas ir... Šis
tas ir challenge jau. Jo viņi staigā spoguļrakstā un viņi var kaut kur iesprūst. Man tas zaķis staigā spoguļ... Okei. Tagad man ir jāizdomā, kā lai es viņus abas dabūju pēc ūkas. Nē. Trusināts atpakaļ. Labi, es redzu, es saprotu, par ko ir šī spēle. Ir diezgan triki brīžiem. Okei. Nepatīk skaņa šitajā spēlē. Te nav nekāda laika, nekas, kas tā kā kāds challenge, kas būtu jāizdara, es nezinu, pēc iespējas ātrāk vai kaut kā tā, liekas jocīgi. Tad principā es kontrolēju pelēko zaķi un tas brūnais vienkārši staigā tā kā spoguļu veidā līdzi. Jā. Okay. Nav nekāda action, nav baigais nekas tāds, tad vienkārši šitādu varētu, nezinu, uz telefonu spēlēt, tā kā kaut Candy Crush vienkārši laika nosišanai. Nu, tas ir acīm redzam, ka, protams, ejot līmeņiem uz priekšu, viņi paliks arvien sarežģītāk. Bet, nu, šis nav īsti tādi tipu games, ko es tā kā gribētu spēlēt. Laikam. Mūzika visu laiku atkārtojas. Es pieņemu, ka jau pēc tām 10 minūtēm man viņa būs piegriezusies. Man liekas, ka jums to skatīties ir ļoti exciting, vai ne? Es zinu, man arī patīk. Es pat negribu šito spēlēt reāli tās 10 minūtes. Man jau likās, ka tā kā 10 minūtes būs pat pa maz tam spēlītēm. Nu, iepriekšējai bija pa maz, jo tur tā kā sākās jau spriedzes brīdis un nācās pārtraukt spēli. Bet šitai es negribu reāli veltīt 10 minūtes. Tas ir reāli boring, man liekas. Tas arī viss. Reāli. Ko? Te sāk parādīties caurumi. Okei. Nu jā. Man reāli apnika. Šito jāiedzina kaut kādā stūrī. Okay. Tagad vajag iedzīt to otru stūri. Yes. Okay. Es domāju, šito vēl līmeni iziesim, un tad arī jau būs slēdziens, jo tā nekas nemainās, tad vienkārši būs vēl vairāk visādi challenge, un es domāju, ka jūs neesat dumi un domi jau sapratāt, tā kā nav īsti jēgas šito turpināt spēlēt, viņai nav storyline, kā tikai pabarot cūku. Kur viņš ir? Ai, man nepatīk šitā spēle. Man šī spēle nepatīk, es no viņas izgāju vienkārši nospiežot escape taustiņu, viņai pat nebija nekāda menu, nekā tāda. Bet tā kā ir tīri priekš, tā kā indie game, tā kā ražotāji, tā kā nav tik slikti, bet vai kāds par šo tiešām maksā naudu, es nezinu. Katrā ziņā, ja tas cilvēks viņu nopērk, es domāju, ka viņš varētu būt diezgan smagi vīlies. Un
Šo, šai es ne, šo es nerekomendētu, man šķiet īsti, nē, nē. Nākamā spēle – Lemurzīn. Šai spēlē diezgan, es gribētu teikt, diezgan aktīvi, bet nē, viņam nekāda jaunuma vispār nav. Raku pagājušajā gadā bija Super Sale pirms gada. Ok, skatīsimies, kas tas ir. Yes, go. Made with Unity. Es pieņemu, ka tas Unity ir kaut kāds diezgan populārs, tā kā... ražošanas vietne. Spēļu ražošanas vietne. Ak, Dievs, nē, šis noteikti ir par skaļu. Šitais noteikti ir par skaļu. Iepriekšējā spēlī tādā ziņā bija krietni klusāk. Ak, Dievs! Ak, Dievs, nopietni! What? What is this? Ok, es dabūju vienu delicious food. Pakaļ dzems bruņerupus skops. Ar savu lielo sarkano raķeti. Oh, nē! Es jau biju tik tālu tikus. Šitajā ir actions! Bet šī arī izskatās pēc tāds... Nē! Pēc tāds pamatīgs mobīlo telefonu spēlītas. Kādas bumbas, ok. Nice. No. Those sound effects. Jesus Christ. Kāpēc nevar nekā pagriezt klusāk? Man liekas, ka es viņu griezīšu vēl klusāk, jo viņš pārsit reāli man balsi. Ok, mēģinam. Nākamais. Jau 16. Dietiskais, tikai dietiskais. Šitais nav dietiskais. Zemēns ir dietisks. Mēģināsim. Laikam skaitās. Nu, bet nu, tas nav godīgi. Tur visi bija pilns ar free kartupeļiem. Loģiski, tas nav dietisks. Ej. Otrais līmenis un šitik grūti. Paga, viņam nav randomizēts tas... Pagaidi, nē, bet tas arī skaitās. Jeb kāds ēdiens skaitās diētisks vai ko? Paga, pamēģināsim. Jā. Nē, nu okay. Aha, es varu izdarīt tā, lai viņš sašauj man tās... tos spridzekļus. Okay. Jā. Bet es... Tas, ko es nesaprotu reāli, kāpēc skaitas bija rakstīts, ķipa, dietary food. Jā, te nekā nav no dietiskiem ēdieniem. Varbūt zemene. Un tas arī viss. Bet skaitās rekuro. Augšā skaitās pilnīgi viss, ko es savācu. Come on, lemur! Viņš man atgādina King Julian no Madagaskars. Tik varonīga mūzika, come on! Tu to vari! Davai! Es tos ēdienus es savācu diezgan normāli, bet tā šaudīšanās man visu pasākumu bojā. Tas pridzekļi. Es pat nevienam spridzeklam netrāpīju. Ak, Dievs! Davai!
O! Nu? Nice, level complete. O, nomainījās healthy food items. Tagad arī... Bet atkal skaitās, burgers nav healthy! Guys! Kas reāli raksta tos... tekstus tam spēlēm? Es nesaprotu, viņiem neienāk prātā iedot pārbaudīt kādam. Tā kā pirms viņu vispār Steamā liet. Bet achievement unlockojas. Vismaz šajā spēlē ir achievement. Ok, tas ir plusiņš. Lubņiks. Nu... Nē. Labi, vismaz viņam ir shotguns, viņš nevar izšaut vairāk kā divas šāvienas, un tad viņam ir pauze kaut kāda. Kāpēc viņam tai raķetē nebeidzas reāli? Es nezinu. Degvielu. Oh, Dievs. Davai. Tas nav vairs nav tālu. Jā. 3 times easy. Ok. Šis bija lemurzīns. Es arī nedomāju, ka ir īsti jēga viņu spēlēt ilgāk, jūs ideju saprotat, šeit nav storyline. Ko tu vēl šaudies, vecais perdel? Ok, tātad, nu jā, mēs izsās vairāk pēc parastas kaut kādas Android spēlītes, kuras, ne, tu vienkārši ņem un ar touchscreen var braukāt uz augšu uz leju, un tur nav īsti nekas vairāk jādara. Bet, ir kind ok, katrā ziņā man šitā patika krietni vairāk nekā iepriekšējā, viņai arī grafika ir nedaudz labāk, viņai mainās mūzika, un mūzika apstājās. Ok, nu jā, kaut kā, šī man likās nedaudz labāk. Beigās es arī došu tā kā novērtējumu no 1 līdz 5, cik zvaigznītes viņam iedot tajā spēlē. Protams, nesalīdzināsim mēs šīs spēles ar kaut kādiem, es nezinu, Resident Evil vai Skyrim vai vienalga, es nezinu, Battlefield, bet nu tādā beginner tā kā spēļu vērtēšanas skalā skatīsimies, cik laba būs katra no šīm 4 spēlēm. Un tā tad ejam pie... Tulīt, ok. Ik. Ar šām spēlēm vispār neko nevar zināt, viņas pirmo reizi palaižot. Ok, un iesim pie pēdējās. Jau 40% no visiem achievementiem man ir šajā spēlē. Ok, labi. Un pēdējā spēle, kurai ir ļoti saistoši nosaukums, Super Loch. Mēģināsim... un testēsim, kāda tad būs Super Loch spēlīte. Viņai arī izskatījās, ka bija kāda achievement. Tātad varam redzēt, ka ražotāji tā kā spiež uz retro. Šeit ir options. There is no option in the game, go away. Thank you. Es jau sapriecājos, ok. Labi, mēģināsim. Ok. Good luck, Lašara. Laikam krievi ir šo taisījuši. Ok. A, ko man ir jānošo? A. Tā, kas ir... Ok. Oh, Dievs! What? Es tik tūlīt nomiršu. Kāpēc man nav bumbas? Ē! Ja kāds ir spēlējis Binding of Isaac, šī... šī spēle ir ļoti līdzīga. Oh my god. Nu, panāca. Bet te jau pirmajā levelā reāli tāds... tik intens. Es varēju iziet cauri kokiem, tas man laikam īsti nepatika. O, sirsniņi. Ē, kusties, vecīt! Vecīt, kusties, viņš ies...
tas, es to sirsniņu paņēmu, vai arī viņš reāli nomir. Nu, pazuda tā sirsniņa. O, o. Es viņu laikam paņēmu. Ok, tad labi. Naudiņa. Es jau domāju, ka tas suns. Nē! Eju! Ok, mēģinam no jauna. Tad nekas neiesaivojas, tad vienkārši ir restart, ja tu nomirsti. Jā, šī spēle izskatās pēc tāda... Te man šau... Nu, bļaļ, tas ir pirmais levelis! Un ir cits pirmais levels, nevis tas, kas bija iepriekš. Paskaties, man jau pusi dzīvību nav. Cik godīgi ir tas? Vienkārši, cik godīgi tas ir? Fuck. Ev, lien iekšā! Ok, mēģināsim vēlreiz. Šī spēle, manuprāt, ir uztaisīta nedaudz par hardkorīgu. Nu, pasēst, nu es viņiem nevaru neko izdarīt, viņi nāk ātrāk nekā es varu no viņiem aizmukt. Es tūlīt atkal nomiršu, viņiem nevaru iešaut. Es viņiem reāli neko nevaru izdarīt. Bija arī agrāk ļoti daudz, nu labi, ļoti daudz ne, bet bija diezgan daudz tādas retro spēles, kuras bija vienkārši ļoti negodīgi veidotas. Tīri no tā viedokļa, kad spēlētājiem nedod gadrīz nekādu iespēju izdzīvot. Šīs pēc viens no tām spēlēm. Nu, reku, nu, cik šāviens man ir viņiem jāuzmet? Cik šāviens man viņam ir jāuzmet, lai es reāli varētu viņu nošaut? Un kādā ātrumā viņš nākamā virsū, tas ir ļoti nepareizi izveidots, jo spēlētājiem netiek dot iespēju vispār uzvarēt. Nu, paskaties, nu... Kur taisnība pasaulē? Nāciet šur... Es gribu reidžot, bet nedarīsim tā. Būsim jauki. Šis nāk vienkārši dusmas virsū. Kāpēc tik stulbi jātais spēle? Vēl tas, ka viņš tā kā stumjās uz atpakaļ, arī galīgi nepalīdz. No viņiem paliek slapja vieta. Davai, nu... Es biju domājusi arī kādā tiešraidē paspēlēt varbūt to Binding of Isaac, bet... Nu jā, man viņi vēl nav iegādāt un negribas īsti tā kā pirātiski viņi. Kaut kādi ļauni suņi. Tajos podos kaut kas ir. Vista? A, ko es ar viņu varu darīt? Es varu varbūt suni uzrīdīt. Sunim uzrīdīt. Agaties. Sirsniņā. Un sirsniņa man dod tik maz dzīvību. Es varu vienkārši bīdīt to visu apkārt. Kāda jēga. Un viņu izbīdīt caur sienai, kuras pati netiek. Cool. Ja es viņu uzgrūdīšu tam sikspārnim, vai kas tāds ir, kas izsās pēc kaķa lidojoša, bet okei. Ja es viņu uzrīdu virsū šitam. Go chicken! Fuck! Go chicken! Kāpēc viņa neiet tur, kur man viņu vajag? Okei. Maiks dusmīgs. Food is here! Bet es izgāju level. Oh yeah! Nu, un kāpēc? Ko lai es daru ar to zeltu? Ē. Ē. Es gribu viņu dabūt. Ē. Ev. Nu? Nopietni viņu uztaisīt to spēli tādu, ka tu pat nevar to savu zeltu dabūt. Tātad arena. Kas tas ir? New level. Un shops. Jā, esam šopā pasīties, ko te var dabūt.
pica. Es gribu picu. Nu ir 207 golds. O, pica. A, kāds labums? Es reāli neko neapēju. Man no tā labāk nepalika. A, bišķiņi palika. Ok. Ki. Es nezinu, ko man tas dod, bet... Labi, pamēģināsim vēl vienu leveli. Ko? Šis jau ir jauns levels, vai tas ir... Nē! Pazūd Ellus izdzimu. Nu un... Nē, es vairs šito nespēlēšu, man nepatīk. Es uzreiz saku, man nepatīk. Tātad... Nospēlēju, izspēlēju, es viņus neizspēlēju, notestēju. Kopā 4 spēles. Kāds ir mans lēmums, spriedums? Sāksim no pirmās, kas arī manā skatījumā bija vislabākā, Autumn Dream. Protams, viņai tā kā tas viss, viss tā grafika bija diezgan traģiska, bet vismaz tu varēji tā kā staigāt first person, tur bija kaut kāds storylines iekšā, ka tev ir, tur es nezinu, jācenšās tur atrisināt kaut kādu mistēriju. Angļu valoda, protams, mīnus par angļu valodu, mīnus par grafikām, bet priekš ļoti lētas spēles, kaut kādas mistērija spēles, manuprāt, bija ļoti labi. Es tā kā vērtētu, kur skalā no 4 līdz 5, pieņemsim tās lētās spēles, es viņu vērtētu ar 4 pat. Jo man vismaz šo spēli paspēlējot, man radās iespējas, ka man tā kā gribās viņu paspēlēt vēl. Man gribās zināt, tā kā, kas tur tālāk, kādas vēl tur ir iespējas un tam līdzīgi. Nākamā spēle Cuties. Cuties es neizbaudīju īsti. Man nepatīk šāda tipa spēlītes, kur ir vienkārši, nu tā kā... Es nezinu, pat kā to pateikt, kaut kādas prāta asināšanas spēlītes man kaut kā īsti kaut kā negāja pie sirds. Tiem, kuriem, es nezinu, patīk visi tie Candy Crush un tāda tipa spēlītes, jā, šī varētu būt spēlīta priekš jums, bet nav īsti manā gaumē. Es viņu vērtētu tā kā no baļu skalā tā kā no 1 līdz 5 ar 2, teiksim tā, jo arī bija arī ļoti liels mīnus par grafiku. Vienkārši, man liekas, varēja saskaitīt pikseļus. Lemurzīns. Diezgan normāli spēlīt, man patīk grafika. Es varbūt būtu viņu tā kā veidotāju vietā, tā kā, ja es būtu viņu vietā, tad es būtu uztaisījis, varbūt viņu nedaudz tā kā vieglāku, jo arī jau pirmie leveli ir tik tā kā intens, tad es nezinu īsti, kā tur, piemēram, tālāk būs, vai viņu vispār kādreiz kaut kā ir izējama, vai arī cik gara viņa vispār, ja man nav jausmas īstenībā. Jā, spēļu garumu gan vajadzēja laikam pačekot, bet šaubos, ka vispār šādām spēlēm ir kāds reviews pieejams. Tā kā jā, nu šai spēlītei es dotu 3 no 5. Un Superlochs, man patika uzzina tā kā nostaļģija mūzika un grafika. Pat ideja nav slikta, lai arī tas ir rip-offs no Binding of Isaac. Bet man nepatika tas, ka tie līmeņi ir tik randomized, ka viņi nav tā kā, piemēram, pirmais, otrais, trešais, ka viņi ir vienkārši uz randomu un vienkārši, piemēram, tu kā cilvēks atver pirmo reizi to spēli un tev ir priekšā uzreiz tik ļoti intens, ka tev viss šauj, viss lec virsū, jūs redzējāt, cik reizes nomir pāris minūšu laikā. Tas nelikās tā īsti godīgi tā kā pret spēlētāju no izstrādātāju puses. Šai spēlē es arī laikam dotu kaut kā 2 vai 3, 2,5, es nezinu, zvaigznītes, teiksim tā. Nu jā, tātad šīs bija šī bija pirmā epizode manam topošajam tā kā raidījumam 4 kaķi maisā. Un jā, noteikti šīs epizodes uzvarētāji ir spēlīt Autumn Dream. Ja jums ir interese tā, tad viņu redzēt kaut kad arī nākotnē, tad ierakstiet komentāros, es labprāt viņu uzspēlēšu vēl kādreiz, jo man paķēra nedaudz interesi, kas tur tālāk notiek. Ja, tā kā jā, ierakstiet arī komentāros, kur spēle jums vislabāk patika, kur jūs gribētu iegādāties un vai jūs vispār kādu no šīm pirktu.
Tā kā, ja nemaldos, cik maksāja viens Steam keys kopā, man liekas, ko 20 centi viena spēle. Vai jūs tādu pirktu par šādu ceru, vai jums tas būtu ok? Tādēļ ziņu, tā kā, paldies, ka skatījies, ja tev patika nospied laiku, raksti arī dod ziņu, ja tev ir interesi redzēt nākamās epizodes, jo šīs spēlītes man ir vēl diezgan daudz, un es arī plānoju viņus turpmāk arī iegādāties tīri, vienkārši apskatīt for fun, kādas spēles ir pieejamas par tādu naudu Steamā. Tā kā, jā, paldies, ka skaties, nospied laiku, nospied abonēt, un tiksimies nākamajos video.